Esiet sveicināti, radio klausītāji, raidījumā Hokeja rīts un šim raidījumam arī video versija, kas skatām Radio SVH sociālo tīklu profilos. Turpmāk līdz pat 29. maijam. Es Ainārs Rutkevičs un Anatolijs Kreipāns būsim kopā ar jums katru darbdienas rītu Radio SVH ēterā pulksten 11.30 brīvdienās, gan par vienu stundu ātrāk pulksten pus 11. Labrīt, Anatolij! Labrīt! Nu, tas brīdis ir pienācis, kur ilgi gaidīja visi Latvijas hokeja līdzjutēji. Pasaules hokeja čempionāta Rīgas grupa un, protams, arī Tamperes grupa startē šo pēcpusdienu vispirms ar Čehijas-Slovākijas derbiju un pēc tam vakarā saldais ēdiens vienmēr Latvija-Kanāda. Nu, jā, lai kāda būtu Kanāda, tā ir Kanāda hokejā un, ja tev pirmā spēle ir ar Kanādu, tad... Tā ir papildus interesi, tas ir vairāk nekā skaidrs, un it sevišķi, mēs vēl atceramies, ka pirms diviem gadiem mēs sākām ar uzvaru. Manis pēc, lai Kanāda atkal uzvar pasaules čempionātā, bet tā viņi mums zaudē šovakar. Jā, kanādiešiem ar tam pirmajām spēlēm padzini, kā ir. Jā, viņi ne tikai mums ir zaudējuši, ne tikai tām top komandā, viņi arī Francijai vienreiz zaudē pirmajā spēlē. Un tas arī saprotams, viņi sapulcējās Ungārijā, nedaudz patrinējās. Kāds trīs dienas aizvedīja vienu pārbaudes spēli, un skaidrs, ka viņi iespēlēsies turnīra gaitā. Tad nu, tādas vienmēr šaubu, ir bijis, jā. Bet par Kanādu mēs mazliet par vēlāk Kanādu parunāsim vēlāk, vairāk. Jā. Mums vairāk interesē Latvijas izlases. Sāksim ar Latvijas izlases, sāksim ar to, ka pirms šī te turnīra, pirms pasaules čempionāta diezgan krietnu un intensīvu sagatavošanās posmu aizvadīja Latvijas hokejisti, kā ir atzinuši viņi paši un kā ir to teicis arī galvenais treneris Karijs Vītoliņš, ļoti daudz strādāts pie fiziskās bāzes ielikšanas, daudz krosses krieti. Tas, ka viņš teica, viņš sentā nav trenējies pirms pasaules čempionātu. Un arī tas, ka ļoti sen Latvijas hokejisti tik daudz krosses nebija skrējuši šoreiz Grīziņa kalnā katru dienu praktiski. Tur bija redzami mūsu hokejisti gatavojamies, arī daudz viņš teica, ka kājas sākumā sāpējušas, bet pēc tam arvien labāk tā pašsajūta. Un diezgan loģiski arī ir tas, ka jābūt labai fiziskai sagatavotībai. Turnīrs garš, vismaz kā minimums 7 spēles jāizvada vairāk kārt pat divreiz grafis, dienā. Jā. Un ļoti blīz grafis. Ne divreiz dienā, bet... Man divas spēles pēc kārtas. Divas pēc kārtas, divas dienas pēc kārtas, jā. Un kāpēc tas viss nepieciešams? Par to tad tūliņ arī Harijs Vītoliņš, Latvijas izlases galvenais treneris, vairāk pastāstīs, bet, protams, ne tikai fiziskā bāze, bet arī taktiskā ir iedota Latvijas hokejistiem. Pamats ir zināms, ja, bet kā tā spēle ir, es saku, jums pašiem jāpieņem, ka brīdī pareizais lēmums ir. Ja. Vai iet līdz galam, vai tomēr piebremzēt, vai tomēr, ja tu jūti, ka nevar ieķerties, labāk atkāpties. Ja. Tas ir tas spēles, tiksim, tas intelekts, cik tu labi saproti to spēli, ja, jo bāze visa ir. Nu, atteikt vienīgi pieņem pareizo lēmumu, bet, kā es saku, pareizais lēmums pieņemas tad, kad tev fiziski jūties spēcīgs, tad tev galva ir brīva un labi strādā. Tikai jau ir nogurums, jā, tā tev uzreiz tas spriedze, jā, ka tu tikai domā par savu fizisko stāvokli un aizmirsti par savu, ko tev jādara uz lēdzi. Nu jā, nevar nepiekrist Harijam Vītoliņam, ja tev... Nestrādā galva, tad, protams, arī uz laukumu tu nevar izdarīt to, kas no tevis tiek prasīts. Bet, ja nestrādā kājas, tad ar galvu arī par maz. No tieši tā, jābūt ir visam līdzsvarā, un tāpēc ir jābūt labam sagatavošanās procesam. Ļoti cerams, ka viss būs kārtībā Latvijas hokejistiem. Par Latvijas izlases sastāvums obligāti ir jāparunā. Nu, ļoti pieredzējis. Manuprāt, ir praktiski optimālais šobrīd. Jā, protams, zem Girgensona mēs labprāt būtu redzējuši, protams, Teodoru Bļugeru. Vai Elvis Merzliķets, nu, tas ir mīnus vienmēr, bet ne šajā reizē, jo tomēr viņam šī sezona bija dažāda objektīva iemeslu dēļ tāda saraustīta, viņš palīdzēs mums nākamajos pasaules čempionātos, pilnīgi noteikti. Protams, un jāgrib arī pašam spēlētājiem jāgrib braukt uz izlasi, ja šajā gadījumā viņš ir pieņēmis spēlē. Tādu lēmumu, tas ir jārespektē, jāciena un nekādu pārmetumu tur nav. Protams. Bet divi debitanti mums izlasē, vienam 19 gadi, tas ir Dans Ločmelis, otram 29, Toms Andersons, kurš aizvadīja fantastisku sezonu Šveicis otrajā līgā, bet kopumā, jāteic, pieredzējušākais pasaules čempionāta aizvadīto spēļu ziņā no visām izlasēm ir tieši Latvijas izlases sastāvs. Jā, protams, sastāvs, es esmu minēju, praktiski optimālais, atskaitot šos divus varbūt uzbrucējus, kuri
kuri nepiedalās. Vienmēr jau, protams, var teikt, tā, nu, žēl, ka tur sotnieks vairs nespēlē izlasē. Žēl, tas arī ir viņa lēmums. Tas ir viņa lēmums, nu, galu galā, paskatāties, cik viņam spēļu un kāda viņam karjera. Un vienmēr pienāk tas laiks, kad tev arvien grūtāk savienot sezonu klubā ar plus vēl pēc tam sezonu izlasē, jo nu, ar gadiem tas atjaunošanās process organismam tomēr prasa vairāk laika un ar to jārēķinās. Un arī savainojumi krājās klāt, kas ir jāsadziedē starp sezonā. Protams, lai tu varētu normāli sāk gatavoties nākamajai sezonai. Nē, sastāvs man liekas ļoti interesants, ļoti labs, par ko pirmkārt iecinījām arī spēles. Otrā spēle ar Šveici un pēdējā spēle ar Dāniju. Pārbaudas spēles. Un, ja mēs tā paskatāmies mūsu grupu, tos pretiniekus, nu, mēs pirms katras spēles var detalizētāk par viņiem varbūt parunāsim, bet nu, neuzvaram komandu šeit nav. Nu, vismaz uz papīra. Uz papīra, bet šeit var vilkt paralēles ar 2004. Gada Eiropas čempionātu futbolā. Tur arī Latvijas izlasē kvalifikācijā bija veidojās labvēlīga situācija, bet pirmkārt jau pati mūsu komanda bija pieteikami spēcīga, lai to situāciju izmantotu. Tieši tas pats attiecas tagad uz hokeju. Mums pirmkārt pašiem jābūt pietiekami spēcīgiem, lai mēs šo labvēlīgo situāciju izmantotu un iekļūtu ceturtdaļfinālā. Par sastāvu vēl paturpinot, Rudolfs Balcers svaigi pievienojies no Ziemeļamerikas caur Norvēģiju atlidojis. Tiesa trieciena maiņa, kādu to mēs atceramies, Balcers, Abols un Ķēniņš, mēs neredzam, jo Balcers tika iespēlēts. Vismaz sākumā neredzam. Nu, ļoti gribas cerēt, ka tā arī neredzēsim, jo tas, ja būs jāatjauno, tas nozīmēs, ka esošajos virknējumos kaut kas nebūs aizgājis tā kā gribētos. Bet Rudolfs Balcers vienā maiņā ar Ločmeli un Ronaldu Ķēniņu šobrīd iespēlēts tika vismaz vakardien treniņā un Rodrigo Ābols ar Kasparu Daugoviņu un Tomu Andersonu un kā pats Rodrigo atzīst, viņiem visnotaļ laba savstarpējā ķīmija ir izveidojusies, paklausamies tad Rodrigo teikto. Mēs laikam nevaram sūdzēties, mēs tās trīs spēlēm, ko mēs esam bijuši kopā, gan vairāk, gan 5-5, mēs esam guvuši labu vārdu birumu un ir atrasts kaut kādu saiknīti un katrs viens otru tā kā labi papildinam un tas ir, man liekas, tā ir patīkama problēma, ka ir vairāks maiņas, kas, kur likt spēlētājs un kur likt treneriem izvēle, tā kā ir patīkama un arī tāda ir, man liekas, trenera ideja, ka vajag četras, kas var iemest, nevis cerēt uz vienu un ja tā viena neaizē, tad rauz. Kādu hokeju tu rīt no kanādiešiem gaidi, kam gatavo treneri jūs? Nu, tipisko no kanādiešu. Nu, nebūs tā, ka viņi spēlēs 1-3 un gaidīs mūsu kļūdus. Viņi nāks, skries arī jau laicīgi šodien tik pateiks, ka mazākam arī viņi skrien pa lielam visur. Tā kā, nu, aktīvs ziemeļamerikāņu hokejs. Un, domāju, nekādi baigie pārsteigumi vai izbīli, tas nesagādās. Nu jā, pulksten 20.20. Latvija, Kanāda, kā jau to raidījumu sākumā teicām, kopš 97. Gada, kad Latvijas izlasē atgriezās A grupā, vai pirmoreiz iekļuva pēc neatkarības atjaunošanas, varam to teikt arī tā. Ar kanādiešiem spēlēts 12 reizes, pašā pirmajā turnīrā 3-3 neizšķirts, un pirms diviem gadiem patīkamā uzvara 2-0, tā arī vienīgā uzvara pasaules čempionātos pret kanādiešiem. Latvijai divi debitanti, Kanādai tikai divi spēlētāji ar pasaules čempionātu pieredzi, bet, nu, kā jau mēs redzējām, pirms diviem gadiem Kanāda var savākt praktiski jebkādu sastāvu, un vienmēr viņi būs viena no galvenajiem favorītiem, lai arī par matu tiesu toreiz palika ārpus ceturtdaļfināla pirms diviem gadiem Rīgā, bet pēc tam uzvarēja visus. Nu, es nezinu, cik daudz kļavaslapu sīrupu vai vēl kaut kā viņai vajadzēja uzsaukt Norvēģijai pirms diviem gadiem, jo tur toreiz atgādināšu Norvēģiju Kazahstānu. Kazahstānai būtu pieticis ar neizšķirtu pamatlaikā, un Kazahstāna būtu ceturtdaļfinālā, nevis Kanāda. Un, tā kā Kanāda pirmoreiz vēsturē netikt vispār astotniekā, ja, bet nu, tā ir vēsture, tā tagad jau ir vēsture, jā, un jā, protams, tur tādiem pazīstamākiem spēlētājiem Tailers Toffoli droši vien ir vispazīstamākais, vēl tur Mejeram, laikam ir pasaules čempionātu pieredze un viss. Divi pasaules čempionāti. Diviem, jā, pārējiem nav, ir četri spēlētāji, kas ļoti maz vai nemaz nav spēlējuši Nacionālajā hokeja līgā, bet tajā pašā laikā ir potenciālais drafta otrais numurs. Adams Fantilli. Jā, Fantilli. Tā kā tur, nav Konors Bedārds. Nu, Konors Bedārds, jā. Tas ir drafta pārliecinoši pirmais numurs. Pirmais numurs, jā. Tā kā, nu,
Bet nav daudz citu spēlētāju arī no NHL klubiem, kuri varēja pievienoties. Bet jebkurā gadījumā tā spēle, acīm redzot, nemainīsies tas kanādiešu nokraksts no tā, kas viņiem atbrauc, neatbrauc. Aktīva spēle, ļoti daudz presinga no Kanādas puses, bet kā vakardien izteicās arī gan Harijs Vītoliņš, gan spēlētāji, tas savukārt var pavērt mūsējiem iespējas pretuzbrukumiem, kurus tad tikai atliks likt lietā. Lielā mīkla no Latvijas puses pagaidām, kas tiek turēta noslēpumā. Nu, tiesa gan mēs ierakstam šo raidījumu tiem, kas Radio SVH ēterā klausās. Varbūt, ka uz pulksteni pus 12 jau būs kārtas atklātas, bet vēl vakar. Jā, Harijs Vītoliņš teica, lēmums pieņemts ir, bet neatklāsim pagaidām. Es pirms pāris dienām ar Herbertu Vasiļevu runāju par šo tematu. Viņš bija 100% pārliecināts, kā tur Šilons būs vārtos. Nu, vakardienas treniņā tā arī īsti nebija noprotams, kurš tieši būs vārtos, bet jebkurā gadījumā lūk arī Vītoliņa teiktais par vārtsargiem Latvijas izlasē un to, kā viņiem ir jāpalīdz laukumspēlētājiem. Jāņem tas, ka mums ir trīs labi vārtsargi un viss būs atkarīgs no komandas. Ja komanda spēlēs pašaizliedzīgi, palīdzēs vārtsargam, tad neatkarīgi, kurš vārtsargs stāvēs, viņš mums stāvēs labi. Ja? Ja komanda, teiksim, kaut kur laidīs metiens garām, kaut kur noies, tad jebkuru vārtsargu tu var, teiksim, ielist tādā situācijā, kad viņš nav glābējis. Ja? Tā kā mums ir trīs labi vārtsargi, un tad pašā laikā mums ir vajadzīga no komandas tāda pašaizliedzīga spēle aizsardzībā, jo kas vinnē aizsardzību, teiksim, tad arī tas arī vinnē spēle. Nu jā, nevar nepiekrist Harijam Vītoliņam, ka visiem ir jāspēlē pašaizliedzīgi, disciplinēti, ar skaidrām galvām, ātrām kājām un jāpalīdz savam vārtsargam, lai arī kurš šovakar nebūtu Latvijas izlases vārtos. Nu, man jau liekas, ka tu ir gaitā visi trīs nospēlēs, vismaz pa vienu spēli, bet man ir tāds aizdoms. Cīvosim, redzēsim, jā. Nu kā ies ir? Jā. Šķiet, pilnīgi noteikti jau rīt vakarā otrā spēle, tā ka tur jau var būt kādas izmaiņas vārtsargu sastāvā arī. Jā, tieši tā. Tā kā, nu to mēs tad skatīsimies arī turnīra gaitā. Šovakar tātad 20:20 Latvija-Kanāda. Pirms tam ļoti intriģējoša cīņa arī pie pilnām arēnas Rīga tribīnēm. Slovākija un Čehija. Slovāku Čehu līdzatē jau ir ieradušies. Ir un vakardien krietni patrokšņoja arī Vecrīgā, bet tie ir hokeja līdzatēji, kas prot priecāties un baudīt spēli un dzīvi. Vēl noteikti... Baudīsim arī mēs. Baudīsim arī mēs un vēl pilnīgi noteikti gribu pateikt, ka Radio SVH mājaslapā šī gada pasaules čempionāta sadaļā jūs varat pilnībā noklausīties intervijas ar spēlētājiem, treneriem. Tur būs arī pieejamas pēcspēles intervijas. Šovakar pēc Latvijas-Kanādas izlašu spēles, tāpat kā arī rītvakar pēc Latvijas-Slovākijas, kopā ar Edgaru Barbaku raidījums 4. trešdaļa. Un atgādinu vēlreiz. Šī raidījuma video versija pieejama Radio SVH sociālo tīklu profilos, tā ka katru rītu tiekamies hokeja rīta raidījumā un baudam hokeju. Turamīkšķus par Latvijas izlasi. Jā, rīti sāksies ar hokeju.